Kāda bija tā galvenā atšķirība? Tev bija 21 gadu vecumā, pirmais bērns tagad, trešais bērns 56 gadu vecumā. Tik labs tēvs. Es nevarēju būt 22 gadu vecumā, jo tad man vajadzēja rūpēties par karjeru, lai es pēc tam varētu kaut ko dzīvē, kaut ko dot saviem bērniem. Tad tagad es izbaudu jau katru nomainītu pamperīti. Man netraucē nekāda bērna skaļa pamošanās, piemēram, agrāk sestdienu rītos. Es jau to izbaudu un tagad vienkārši konstatēju, ka tas pārāk ātri notiek. Un man tik ļoti vēl gribas atcerēties tos laikus, kad Tīna vēl bija gultiņā jāliek. Bet tagad jau man no tās gultiņas jau Olivers jau slējās kājās. Un tas ātri paiet tas laiks. Un bērni manī, nu teikšu godīgi, viņi man neļauj nonīkt kaut kur vakaros pie televizora un palaist to dzīvi garām. Nu jā, kad es gāju uz Jānīša skolas sapulcēm, vecāku visi domāja, ka Jānīca savu vecāko brāli ir atnācis. Tad tagad ar Oliveru visi teiks, nu Jānīca, paskaties, kā Jānīša vecais tēvs joprojām nāk un pieskata viņu. Jo man ar to ir jābūt jārēķinās. Un es to pieņemu un cik nu vien varēšu, tik jātur viņiem līdzi. Bet tas tev tur jaunu. Absolūti, jā. Es varu pateikties. Večiem, ja jūs gribat tikt no aus atkarības čipšiem un pārmērīgas televizoru vērošanas, jā, taisiet bērnus. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.